Graciozi un trenēti suņi, titulēti sportisti, īsti ziemīgi apstākļi un milzums daudz pozitīvisma. Tā raksturojums nu pat Madonas sporta un atpūtas bāzēs Meceres Sils aizvadītais, Latvijas kamanu suņu sporta federācijas un Dogsport Carnikava rīkotais pasaules kausa posms kamanu suņu sportā, kas vienlaicīgi ir arī Latvijas ziemas čempionāts un Baltijas ziemas kausa. Šoreiz ne tik vieglajā trasē skiju ringā un kamanu vilkšanā spēkiem mērojās dalībnieki no 5 valstīm – Latvijas, Igaunijas, Vācijas, Krievijas un Baltkrievijas. Trasa ir perfekta šogad, ļoti labi, visi dalībnieki vienkārši starā ļoti apmierināti un bauda braucienu, tā teikt, jā. Par pašu trasi, cik gara tā ir? Visām kategorijām ir vienāda, tas ir 6 km, bet rēķinot to, ka šeit ir reljefs ļoti izteikts kalni, ja, nu, var pielīdzināt arī 11 km trasē, jā, pēc grūtības noteikti. Sacensības iesākās ar skiju ringu, kur kā pirmais pārliecinoši uzvarot arī kopvērtējumā, startēja olimpisko spēļu dalībnieks slēpotājs Arvis Liepiņš. Jāpiebilst, ka šīs sacensības skiju ringā ir viņa debija. Kā dzīst Arvis vien pāris reizes pirms tam izbraukta trase un nedaudz iepazīts Dogsport Carnikava pārstāvi Elīnas un Artūra uzticētais suns. Pirmajā gadā bija tā kā saustarpējas sacensības spēļu un suni. Kā toreiz bija kā tagad? Nu, nevar salīdzināt. Suns. Viņš no kalniem arī visu laiku velk un pēc kalniem ir, var tā kā vieglāk atelpoties un ir pavisam savādāk. Vieglāk braukt katrā ziņā. Otrajā vietā abu dienu kopvērtējumā Krievijas top braucējs skiju ringā Pāvils Sotbetkins, kura kontā virkne panākuma Eiropas un pasaules mēroga čempionātos. Viss kā vienmēr ir lieliski. Jau trešo gadu esmu šeit. Labs mešs, lieliska trasa, daudz sniegu un ļoti labsirdīgi cilvēki. Lai arī jāatzīst, ka trasa bija gana grūta un traumas dēļ ziemas sezona principā esmu izlaidis, jūtos gandarīts, jo Madonā patiešām ir īsta ziema un perfekta trasa. Viss, kas mums vajadzīgs. To apliecina arī tiesnešu kolēģi, ja to starp starptautiskās kategorijas tiesnesi no Zviedrijas, kura sarunā ar organizatoriem pauda apbrīnu šādas trasas izveidēja pilsētā, kas iespējams esot retums pat Eiropas mērogā. Es esmu bijusi daudzos stadionos un trasēs, tādēļ salīdzinoši var apgalvot, ka šī ir ļoti kvalitatīva, droša un laba trasa ar ļoti labu sniega segumu. Tā ir labi pāredzama un tiesnešiem ir iespēja būt dažādās trases vietās, līdz ar to nav nekādas problēmas un ir pietiekami viegli visu kontrolēt. Priecē lieliska atmosfēra un labā sacensība organizācija. Ņemot vērā to, ka pie mums Zviedrijā suņu kamanu sports ir ļoti populārs, ir ļoti interesanti būt šeit un salīdzināt. Kā dzīs sacensību organizatori suņu kamanu sporta popularitāte ar katru gadu pieaug arī Latvijā. Mūsu klubs Dogsport Carnikava mēs sākām pirms 4 gadiem. Mēs bijām 5 cilvēki, tagad jau mēs esam pāri pa 50. Tā kā noteikti jā, cilvēki interesējās un ir tīpaši šitādi pasākumi ļoti labi, kur var atnākt skatītāji un redzēt, kā tas notiek. Jā, un, nu, jo suņi ir ļoti daudziem mājās un suņiem noteikti vajag kaut kādu aktivitāti un es domāju, šis ir viens no labākajiem veidiem, jā, kā nodarbināt savu suni. Un tiesa, līdz ar titulētiem pasaules mēroga sportistiem trasē sastapām arī aktīvā dzīvesveida piekritējus, kuru galvenais sacensību mērķis – prieks pašam un iespēja izskrieties sunim. Un kā bija manāms ar nemazāk azartisku attieksmi un pat duelēšanos finišā. Kā kopumā? Super! Likās, domāju, ka būs grūtāk, bet bija super. Galvenais, kad abiem prieks sunītītīm ar tādiem sportiskiem rekordiem. Mēs īsti neceram. Ar mīlestību runājot par savu suni, draudzīgo un azartisko pusotru gadu veco jauktenīti, viņš akcentē, ka panākumu sasniegšanai neallaž galvenais ir suņa šķirne, bet gan attieksme un uzņēmība. Jābūt ir kontaktam ar viņu. Un, protams, ka darbs, tas jau ikdienā ar viņu kontakts ir tur. Nu, nevar viņu turēt pie ķēdes vai jārā kaut kur viņš ir. Lai arī trasē vairāk tomēr manāmi husky, kas ir izturīgāki un sava veida etalons kamanu sportam, tomēr zinātāji mītu par huskyiem kā vienīgajiem piemērotajiem suņiem apgāž. Pareizie kamanu suņi ir tie, kas ir labi trenēti un ir ar vēlmi ar savu saimnieku kopā sadarboties. Husky tipiski ir kādreiz bijuši video distanču suņi, tas nozīmē 40 un vairāk kilometri, viņiem patīk lēnā riksī skriet lielu distanču. Bet sacensties tik tiešām var arī kursu, un es tikko biju Anglijā tiesāt sacensības, kur skrēja kopā ar Jack Russell terjeru. Kā piebilst Ģirds,
Pats galvenais ir vēlme darboties un attīstoties sportiskajām prasmēm, ar laiku arī top skaidrs, vai nepieciešams iegādāties selekcionētu suni un pāriet profesionālākā līmenī. Es varu tikai visiem suņu īpašniekiem novēlēt mēģināt piecelties no dīvāna un kopā pasportot, lai veselība ir gan jums, gan sunim labāka. To sporta veidu klases, kur jūs varat kopā ar savu mīlu nodarboties, ir tik plašs, ka vajag tikai izvēlēties. Un viens no iedvesmas avotiem nenoliedzam ir šādas sacensības, kur īsti ģimeniskā atmosfērā ar dažādām aktivitātēm pašiem mazākajiem dota iespēja vērot nevien spraigu cīņu skioringā, kamanu disciplīnā, stafetē ar biatlona elementiem un mini pūlingā, bet arī vienkārši aprunāties ar suņu īpašniekiem un kluba aktīvistiem, gūstot patiešām pozitīvu lādiņu. Brīnišķīga iespēja apskatīties suņus, sacensības un brīnišķīga iespēja atpūsties visai ģimenei kopā. Ļoti patika suņiem, viss patika. Mans vīrs ataisīja skūtunu, ar ko tagad braukāties. Pašiem tagad nesam suns iegādāts, haskijs. Atbraucām pastīties, kā ir, tas viss notiek. Kā liecina skatītāja atsaucība un organizatoru vērtējums, sacensības Madonā plānojas arī nākamgad, par ko pirmkārt prieks un lepnums pašiem madoniešiem un, protams, organizatoriem. Tikko es runāju ar pārstāvu no Carnikavas, viņiem ar sniegu ir pašvaki, un viņi uz Madonu brauc kā uz kūrortu katru reizi ar suņiem trenēties, atpūsties, jo haskijiem arī šādu vidi vajag, un Madona, Ziemassvētku pilsēta, to piedāvā. Latvijas kamansuņu sporta federācija ne tikai ziemas sacensības rīkojumi, mums arī būs pēc pusotra gada rudenī pasaules čempionāts bezsniegu sporta veidos, bet tā kā mums šeit iet arvien labāk un dalībnieki piesakās no vairāk dalību valstīm, tad mēs, protams, centīsimies uzturēt arī šo čempionātu un mēģināt piesaistīt vairāk dalībniekus. Jāpiebilst, ka kamanu disciplīnā šogad Laurus Plūca, Krievijas pārstāvis Oļegs Tarazanovs, Kaspars Krievs no Doksporta Carnikava un Elizavieta Denščikova no Krievijas. Plašāks ieskats sacensību rezultātos Doksporta Carnikava mājaslapā.